atnāca tāds paras losis, pastaigājumus, ko pabļaust jūs. Piecēlos, un viena no labajām idejām man bija prāvīts. Es pasaku, jā, es esmu Juris, esmu gejs. Kā šīs paziņojums iespaido jūs? Jo man nepatīk geji. Es braucu projām tieši šī jums ideja. Pret vīnariem! Pret vīnariem! Baznīcas un citi visādi cilvēki es nesaprotu, kas ir demokrātija. Redim, blēd! Nepadiržavīju! Если нам объявляют войну, мы готовы сражаться. Vai viss sabiedrība, arī bērni, redz, ka tas ir kaut kas smirdīgs, riebīgs. Man, kā gejam, arī vēl joprojām nav skaidrs, kāpēc šāds praids ir vajadzīgs. Sanāca, ka tāda ticīga cilvēka radoša performāca. Videns ļemusi, blēd, visiem! Tad tagad aptraudējums nāk no rietumiem. It's the battle line where the homosexual powers are trying to push their way into the former Soviet Union, and the doorway is through Latvia. And if you not stop doing that, you're all going to hell forever. Будет больно.